Čau visiem tiem un Emils, un jūs skatāties, mēs ar brāli kolosāli. Šodien mēs esam atbraukuši uz Rīga plaza, jo mums te būs meetups, kurā piedalīsies ne tikai mēs, bet arī Eņģeļa meitene. Big Latvian Boss. Un Katrīna Karala. Jā. Yeah. Jā. Un tad nu, šodien mēs tad iesim un skatīsimies. Bet vēl viena lieta, ka šis redzījums būs tāds vlogveidīgs, nu šis sižets, jo mēs taču filmēsim uz telefoniem. Šajā mirlī aicināšu jūs visu piecelties kārtīgi kājās. Un pirms mēs sākam šo mīte grīte slamenību numuru 8 Halloween ieskaņās, mums vajadzētu kārtīgi izkustēties. Un tāpēc viss, ko mēs darām, noliekam tos telekomus malā. Un visiem labā roba priekšā, un kārtīgi izskatām labo roku, lai zinta ir rapapau, čiki, čiki, mūra. Un arī kreiso roku, lai zinta, jo jums šodien vajadzēs abas rokas. Tā, un abas divas rokas priekšā. Un par godu sev, ka esat sestdienā piecēlušies un pamodušies, kārtīgi aplausi! 3, 2, 1, 2, 1! Un es domāju, ka mēs varam dīvēt skaļāk, aizviet 3, 2, 1, 2! Ļoti labi! Šodien mums būs vajadzīgs arī kājas, tāpēc labāk vajag priekšā kārtīgi izskatām labo kāju! Un arī kreiso kāju, redziet? Un kurš parādīs, kā abas divas kājas izskatīja kopā? Tieši tā kārtīgi palākājām! Ļoti labi, mums šodien būs nepieciešama arī bēda, tāpēc ieliekam rokas sānos. Un trīs reiziņš uz vieniem sāniem, aiziet, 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 un trīs reiziņš uz otriem sāniem. Ļoti kārtīgi vingrojam, esam tikko pamodušies, un tagad jūrēs ātā portai rai. Uz atpusti! Ļoti labi, mums šodien būs nepieciešama arī dibeni, jo daudz no jums šodien sēdēs, tāpēc dibeni apakaļ. O, pa labi, pa grīstim, pa labi, un ātā. Ļoti labi, jums būs nepieciešams arī mēles, tāpēc visi izbāršam ārā mēles. Un kādi Tā, neko redzīt, trīsreiz kādā, trīs, divi, viens, un? Un divreiz kādā, trīs, divi, viens, un? Ļoti labi, un pirms mēs sākam kārtīgi šodien tusēties Halloween tusiņā, mēs iesildam pilnīgi visu kopā, gan galvas, mēles, dīvenus, kājas, rokas, un kā to izdarīt? Tieši tā kā tāda moši kārtīgi izskatāvies. Ļoti labi, malači! Varbūt kāds no jums zina, ka šodien ir pa pasākumu. Ko mēs šodien šeit darīsim? Kāda ir kāds variants? Nu! Tieši tā, mēs šodien tiksimies ar YouTuberiem. Kādiem YouTuberiem mēs šodien tiksimies? Kurš ir? Big Latvian Boss, kas vēl šodien būs? Jā, Angel Show šodien būs triki, kas vēl? Mēs ar brālkausāli, kas vēl būs šodien. Tieši tā, šodien būs ārkārtīgi daudz dažādi YouTuberi un influenceri, un šodien ir kāds šeit uz skatus, gan mēs, gan arī jūs varēsiet uzdot dažādas interesējošos jautājumus, un kopā ar YouTuberiem mēs šodien ko darīsim? Mēs veiksim dažādus challenge, līdz ar to arī jums būs iespēja piedalīties. Bet kā jau tas parasti ir ieras pirmā stunda, un tas, ko mēs darām pirmajā stundā, mums ir radošās darbnieks, tātad visas aicinām celties kājās, lēnām doties šeit pie galda, uztaisīt īpašos mošķīšus, tāpat arī šeit būs īpašais make-ups par brīvu.
jāatsmīlīgs. Jā, mīlīgs, kā nevar saprast, vai tas ir sirneklīts, arī tāds kreatīvs ķirbīts varētu būt, pareizi? Jā. Nu, lūk, tā mēs te darbojam. Jā, līdz šim te es neredzēju diezgan daudz YouTube, es redzēju, nu viss, nu es, mēs, tad ir vēl šeit, kas ir ieradušies, Katrīna Karale un Samuels no Big Latvian Boss. Un vēl viena forša lieta, tagad mēs ir gājām uz Costa Coffee un bet es gribēju vienu kofiju, es gribēju vienkārši kolu. Un mums iedeva dāvanīs, daži sekotāji, un mēs priecājāmies, tāpēc, kad mums iedeva klubā četras, jo mēs tiešām neesam ilgu laiku, tāpēc tas ir superīgi. Mums vēl končis un tāda plēc. Sāla Rozīnīte mums ir palikuši vēl YouTuberi, un kā viņi sauc? Mēs ar brāli kolosāli sagaidīsim uz skatuvēs! Tā, nāks jums pa vidu, un ārkārtīgi liels prieks jūs redzēt šeit, un pašā sākumā jau noskaidrojam daudz dažādas lietas, bet vēlreiz atgādināsim. Pastāstiet, kā radās tā pirmā doma, un kuram dzīva pirmā doma par šo te Mēs ar brāli kolosāli YouTube kanālu? Tā. Nu, mēs atnācām no skolas, nu, pēdējā skolas diena mēs atnācām mājās. Kad sākās vasara, mēs visi laimīgi, ieskatās savus YouTuberus visu, un tad viņai ienāk vienkārši prātā, labi, dabar mēs arī uztaisīsim kanālu, un mēs arī, nu, mēs izdomājām to taisīt kā joku, un tad mēs pa vasaru sasniedzām 3000 jau abonumentus. Un tā tas arī aizgāja, ne? Jā, un tagad mēs jau esam kļuvuši, tad mēs augam ar visu kanālu, tāpēc arī mēs negribam pārstāt, lai mēs augt ar visiem pārējiem. Ārbārts, cik nenormāli superīgi, bet pastāstiet, kādas ir šīs tēmas jūsu kanālos. Tātad, ja es gribu sekot jums, mēs ar brāli kolosā, kādas tēmas es noteikti atradīšu jūsu YouTube kanālos? Mūsu kanālā nav noteiktas tēmas. Mēs taisām drusku DIY-us, challenge-us, kurus visi ļoti tā mīl, tāpēc tas ir arī viens no mūsu mīļākajiem lietām, ko taisīt. Kā arī visādus, mēs liekam iekšā raidījumus, konkursus. Bet tur jāskatās, jo daudz konkursu diezgan ātri beidz. Bet mēs liekam tiešām tādu freestyle tipa un mēs kādas idejas gribās tāds arī taisam. Un kurš ir jūsu, varbūt katrs var nosaukt, kurš ir jūsu mīļākais video, ko jūs taisījuši? Varbūt jūs skatītāji zināt, kurš ir jūsu mīļākais, vai kāds var nosaukt? Nu? Kas tad? Jautrais kaputs. Ir tāds, jā? Oho, labi. Varbūt vēl kāds ir noskaties rekordu Lucu? Tie bija tev mīļākie, ja? Nu labi, un kur bija jūs mīļākie, Lūdzu? Mans mīļākais ir drīzāk ir, es teikšu, Chubby Bunny Challenge. Labi, un tavs? Mans mīļākais noteikti esmu no challenge'iem, un es domāju, tas varētu būt Dago Pizzas Challenge un Zērglis, jo tas bija ļoti, ļoti interesanti. Tātad jūs slaidušies ar to zvērtu, ne? Labi, bet pastāstiet, lūdzu, man tāda lieta, kuram no jums ir, nu, vairāk idejas? Varbūt tām uzreiz, kurš uzreiz es gribu taisīt video par to un to, tad otrs vairāk piekāpjās. Kuram tā lielākā teikšana, māsai vai brālim? Nu, kā jau tā lieta māsai, tāpēc, ka māsai nenormāli patīk runāts. Viņam maza pļāpa. Bet tas ir tieši nepieciešams, vai ne, YouTube kanālā, lai tu spētu runāt un to savu ziņu nonestu līdz klausītājiem, ne? Jā, jo ja tu, tā kā es ļoti, ļoti klus, tad vienmēr, ja tu gribi iesākt YouTube kanālu, šis visiem padoms, tad vienmēr jābūt drosmīgam un nekad nevajag baidīties no tādiem, kuri tev, tā kā, rakstīs ko sliktu, jo mums, tā kā, mūs pats iedvesmo un, jā. Tieši tā, jābūt drosmīgiem, un ir jārunā, vai ne? Un re, kur brāls saka, ka es spēkā pļāp, bet pļāpām ir jābūt, lai uzfilmētu foršs YouTube video. Bet es zinu, arī pašā sākumā jūs teicāt, ka vecāki iesaistās un atbalsta un palīdz, vai ne? Tas ir ārkārtīgi, tas ir vērtīgi, vai ne? Pastāstiet, varbūt tā, kā vecāki jums palīdz tieši šie YouTube kanāli izveidēt? No mammu
mums sarunā visi vēl kādas, kur mēs dosimies, sponsors, un, bet tētis mums tieši montē. Un mēs esam tie, nu, tie, kas filmē. Oho! Jā? Jā. Un man liekas, ka tas ir ideāli, kad vecāki palīdz, jo ne visiem vecāki tā kā vienmēr palīdz, jo vecākiem ir ļoti tādas savas darīšanas, bet tagad mūsu vecāki ir tajā ļoti daudz iesaistījušies, tāpēc paldies visiem. Super, kārtīgi aplausi arī mēs ar brāli vecākiem! Redziet, mīļie vecāki, kur šodien ir šeit, noteikti atbalstīt arī savas atvasītes un palīdziet viņiem veidot foršu kanālu, vai ne? Un arī šodien būs challenge. Bet šoreiz challenge'ā jūs paši piedalīsieties un sacentīsieties brālis pret māsu. Un uzdevums būs sekojošs. Tātad, kā jau kārtīgos... Kā jau kārtīgos Halloweenos, nekas nav iespējams bez skeletgalvām. Un paskatāmies, ar kuru īpašās skeletgalvas. Jūsu uzdevums būs tāds. Pēc uzmanību gatavības starts te atrodas dažādas krāsiņas un arī... Lai jums būtu vieglāk krāsošana, mēs dosim jums arī krēslu, un jūsu uzdevums būs tāds. Jāuzīmē pēc iespējas interesantāk, kreatīvāk, glaunāk, glamūrīgāk, varbūt tām pat mošķīgāk šīs te skeleta galviņas, ja? Un tad jau mēs skatīsimies, un jūs skatītāji būsiet tie, kur tad vērtēs, vai brālim sanāk labāk, vai tomēr māsai sanāk labāk. Gatavi visi kopā sakam uzmanību, gatavību, starts, aiziet! Daudz! Iestos elementā. Tī, četri, trīs, divi, viens, stop! Un kārtīgi aplausī! Nu tad šajā mirlī ceļamies gan brālis, gan māsas salsies augšā un sāksim mēs ar māsu parādam visiem savu skeletgalvu un iziet tādu goda apli parādot. Tā, bet kur tu dodies iziet tādu aplī parādu visiem, lai viss arī tālumā redz, kas ar tur ir sanācis. Un tātad, kurš pirmais turbūt tā pastāstīs? Emīl, lūdzu. Skelets ir nācis no Spānijas, viņām ir... Zili zaļas uzacis un zaļi apli acīs un viņam arī ir sarkanas acis, jo viņš ir nācis no Elles, nu piecēlies no kapiem un viņam ir dzeltenis zobi, jo viņam ir pāri 10 000 gadi un viņš nav maz gaisa viņas un oranžas ūsas. Un melns deguns. Un kāds varētu būt nosaukums, pagriežam vēlreiz uz skatītāju parādu, kāds varētu būt nosaukums, nu kā to šķiet? Spānijas skelets. Spānijas skelets ir šeit, ļoti labi. Kāds ir jūsu variantiņš? Varbūt kāds kādam būs ļoti laba. Un tu uzmanīgi klausies vēl variantus un tu pateiks, kuri divi uzvarēs, ja? Tā, lūdzu. Legendārais kolosālais skelets. Ok, labi. Šaus mēle. Modīgais skelets. Stilīgais skelets. Elles gāva. Kapu skelets. Nāvīgā kapsēra. Šermuļu galva. Trakais Spānijas. Spānijas ir kaunkals. Kolīs. Nu, kuri tev divi patikas labāk? Man liekas, kapu skelets. Kurš teica kapu skelets? Redz, kur tur? Un vēl viens varbūt, kurš tev patikas labāk? Kur atceries tā? Vai paliekam pie tā? Kolosālais. Kurš teica kolosālais skelets? Redz, kur tur bija? Man skelets atgādina tādu, ja jūs esat redzējuši Disney filmu Coco, tad man viņš ļoti tādu tēlu atgādina. Un es viņam izdomāju, ka beigās man gribējās pielikt latiņam kaut kādu krustu, tāpēc, ka es viņiem mēģināju sašu galvu kopā, jo viņi kaut kā plīsa pušu. Pēdējās minūtes, pēdējās 10 sekundžu ātrais krāsojums. Spējām vienkārši pirkstu cieliku krāsā ar ūdenu un vienkārši sāku taisīt kaut kādus punktiņus. Un teikšu godīgi, man liekas, ka neizskatās tik slikti. Tādā es acis tos apļus izdomāju visādās krāsainās krāsās, lai pirmkārt, ja būtu viena, būtu pārāk viņš tāds neinteresants. Tāpēc es domāju pielikt klāt vēl kādu oranžo, kādu vēl zilo un tikādu zaļu. Un tas man liekas, ka jūs taisīja viņu ļoti tādu interesantu. Es neizkrāsoju visu kārtīgi, tāpēc, ka, nu, bija mums 2,5 minūtes. Tāpēc viss nesanāca tik daudz laika, bet, nu, tas ir arī viss skatībā. Un...
Es viņu nosaukšu Koko. Es nezinu. Labi, Koko, tātad tas ir tavs variants. Un tātad kāda ir jūsu varianta? Sākam. Krāsaini kolosālais. Krāsaini kolosālais skeletiņš? Dārza skelets. Krāsainais murgu skelets. Krāsainais murgu skelets. Tātad domā, tev būs divi jāizvēlās, lūdzu. Kolosālās māsas skelets. Visnei skelets. Multeņas skelets. Krāsainās Halloween boys. Navīgais Halloween fresh. Asins galva. Ievas krāsainais koko.